What you wanna do, baby? Where you wanna go? I'll take you to the moon, baby. I'll take you to the floor. I treat you like a real lady, no matter where you go. Just give me some time, baby, 'cause you know, even when we're apart, I know my heart. Sveika, Linda! Pastāstīt, kas tu esi? Es esmu šī projekta vadītāja, kas kopā vēl ar brīnišķīgiem 10 cilvēkiem ir realizējis visu to, kas šodien šeit notiek. Kāda vispār bija motivācija uztaisīt tādu feinu pasākumu? Motivācija bija tāda, ka darbojoties pašpārvaldē, bija pierādījusi sevi kaut kādā veidā, un cilvēki vēlējās, lai es vadu šo projektu. Es uzskatu, ka viss ir lieliski izdevies, un visi ir priecīgi, un es domāju, ka nākamgad būs vēl labāk, bet šobrīd, man liekas, ir jau ļoti labi. Kāds ir sauklis Taurenim? Ir tā, ka šogad mēs neesam koncentrējušies saukli, un tāpēc šogad mums arī nav saukli. Bet variet izdomāt tagad? Tagad? Taurenizējamies!